Labdien, godāti deputāti, cienījamie visi klātesošie. Šodien ir sasauktā domas ārkārtas sēde ar vienu jautājumu, kas ir svarīgs, lai iesniegtu attiecīgo projektu. Tāpēc paldies par atsaucību. Un darba kārtībā ir viens jautājums, kas saucās par projektu pieteikumu iepazīstu, izzinu, izdaru, iesniegšanu jaunatnes starptautisko programmu aģentūras izsludinātajā projektu konkursā. Tas ir vienīgais jautājums. Tātad, ja mēs varam par to vienoties, ka izskatām to, es arī lūdzu apstiprināt šo darbu kārtību, nobalsojot, kas ir par, kas pret, kas atturās, nobalsots. Un šī jautājuma, saka, ziņotājs un speciālists ir projektu vadītāja Anita Dukura. Lūdzu, Anita. Projekta mērķis ir izmantojot neformālās izglītības metodes, veicināt jauniešu piedarības apziņu augšām novadām vidzemēji Latvijai, motivēt darboties komandā, uzņemties iniciatīvu, atbildību, veicināt radošumu un uzdrošināties līdzdarboties sabiedriskajos procesos. Projektā tiks iesaistīti augšām novadām jaunieši vecumā no 13 līdz 24 gadiem. Projekta realizācijas laiks no 2016. Gada 18. aprīļa līdz 2016. Gada 30. septembrim. Un projekta summa ir 3497,97 eiro un visam projektam paredzēts valsts atbalsts. Projektā ietvertās galvenās aktivitātes būs dāvanu Latvijai, kuras laikā jaunieši sapulcas peldiet pie Rūjas upes pie sporta kalnas. Tā ir vieta, kur būs gan jaunieši peldēties, kas nevienīgi pietiekami iedzīvotāji. Tad otrā aktivitāte būs koku pārvērtības, tās būs radošās darbnīcas, kuru laikā jaunieši izgatavos divus masīvus koku solus, ko uzstādīt šajā labieka kārtojā teritorijā, sakoptā teritorijā grupas. Tad būs neformāla apmācību divas dienas, iepazīst izzinu izdaru, kuru ietveros sijālūs upunkts apmācības organizēs. Nu, tie ir neformālās izglītības metodēm. Un otrajā dienā būs Ķoņukalna dzīves skolas apmācības, kur galvenais jau ies mācos darot metodi un iesaistot jauniešus tīri praktiskajās lietās. Kā nākamā aktivitāte būs pamatcēna galva pēdām, tas būs pārgājiens. Pēc tam būs kam gardāks, tas būs ēķu gatavošanas sacensības. Tad papildus būs, kā nākamā aktivitāte būs barona par grotas izbrauciens, kas būs fotovelo brauciens, kuru laikā tiks iepazīts Naukšēnu novads, gan kultūrvēsturiskie objekti, gan dabas objekti, gan arī būs tikšanās ar Naukšēnu novadu uzņēmējiem. Pēc tam augusta vidū būs aktivitāte kopā mēs varam, kur aktīvā turismu centra Eži treneri piedāvās arī šajā neformālās izglītības veidā jauniešiem dažādas aktivitātes, kurās viņi varēs gan attīstīt sadarbības prasmes, izturību, apzināt savu spēju robežu, mērķtiecību un citas lietas. Pēc tam septembrī būs aktivitāte ar Ābolu maisu uz Līgati. Un šīs aktivitātes ietvaros jaunieši aicinās iedzīvotājus ziedot ābolus, dārziņus, Līgatnes dabas parka dzīvniekiem. Un otrs būs vienkoču parka apmeklējums ar mērķi būt pieredzi par to, ko var no koka pagatavot. Būs arī aktivitāte ķēva asaru vai zastis. Tā būs aktivitāte, kuras ietvaros jauniešu centrs organizēs pasākumus skolāniem uz skolas. Būs mans izgudrojums, kura dažādi veidi konstruktori jaunieši mēģinās uztaisīt kādu no augšādu novada
objektu, kas simbolizēs Naukšānu novadu, tā būs varbūt kāds dabas objekts, varbūt tā būs uzņēmējdarbības objekts. Un, protams, būs arī noslēguma pasākums, kur ietvaros jaunieši izvērtēs visas aktivitātes un šī projekta nozīmību un to, ko viņi iegūšu un kādā veidā vēlētos arī nākotnē darboties šādām un līdzīgām projekta aktivitātēm. Tad projektam nepieciešams ir 20% priekšfinansējums, 80% pēc līguma noslēgšanas tiek ieskaitīti uzreiz. Un tad pašvaldībā ir nepieciešams 20% priekšapmaksu, kuru saņems atpakaļ pēc projekta atstājušo iesniegšanas un izvērtēšanas. Varbūt ir kādi jautājumi? Un tas bija vajadzīgs operatīvi tāpēc, ka, kuru, kad ir jāiesniedz? Šodien. Šodien. Tas bija tāds arī iemesls, kāpēc ārkārtas sēde tika sasaukta. Un man liekas, ka ļoti daudz aktivitātes ir salīdzinoši priekš šīs summas un interesants arī, kas ir vajadzīgs mūsu novada iedzīvotājiem. Tā, vai ir kaut kādi jautājumi šeit papildinājumi? Projekts arī tiks pēc tam parakstīts un arī šodien arī sūtīts, nosūtīts. Nu, katrai aktivitātei ir paredzēti arī šie dalībnieki. Tas ir visā tajā projekta pieteikumā arī minēts un atkarībā no aktivitātes pārsvarā tie 15-16 dalībnieki katrā aktivitātē. Vēl jautājumi? Jaunieši pietiks mums lūdzu? Domājam, ka jā. Vasaras periodā tu varētu būt problēmas mums piesaistīt. Skolas laikā tad jāatbūt. Skolotāji pasaka, ka jāiet, tad visi iet. Vasarā citās lomotēs visi jau būs. Nu, saulēcīgi ir tas jāreklamē. Jo šajā, nu, zinām, mēs gribam iesaistīt gan Naukšanu pagastu, gan arī ķoņu pagastu jauniešus. Un domājums, ka ņemot vērā abu pušu jauniešu skaitus sanāksties ar 15-16. Plus vēl pozitīvā lieta, ka jauniešiem šajā gadījumā nav nekā ko jāmaksā. Viņiem nav šis līdzlības maksājums, nekā viņi bija nodrošināts. Ganēšana, kur pārgājiena laikā izbraucēm, vai kā ieiedz biļetes visiem. Un, piemēram, kārķi jaunietis, kurš mācas Naukšāna novada vidusskolā? Jā, jo tā mērķa grupa, ko mēs uzsveram, ir Naukšāna novada ietvērtē, arī kas, nu, kas mācās reāli Naukšās. Jā. Lūdzu, vēl jautājumi. Finansējums to vajadzīgs. Tā. Ja nav jautājumi, vai ir citi priekšsakumi par šo projektu? Par atbalstu. Kā arī lēmumu projektu tur var uzlikt uz ekrānu. Tātad pēc šāda lēmumu projekta, ja nav citu priekšlikumu, es tad aicinu uz balsošanu. Kas ir par šādu lēmumu? Kas pret atturās nav, paldies, lēmums pieņems. Darba kārtība izskatīta. Paldies, sēdzu slēdzu.